NATO alianse sākusi plašas militārās mācības Eiropas gaisa telpā. Tās ilgs 2 nedēļas un galvenokārt bāzēsies Vācijā. Taču šodien Ducis alianses iznīcinātāji apciemoja arī kaimiņvalsts Lietuvas gaisa spēku bāze. Tas darīts trenējot savstarpējo savietojamību un demonstrējot alianses spēku. Šauļu bāzē vienkops nolaidās Vācijas, Polijas un ASV iznīcinātāji. Un vairāk no Lietuvas vēsta Paula Koškina un Ivor Žepickis. Šauļu gaisa spēka bāzē šodien viens pēc otra pārlidojums veica 12 NATO sabiedroto iznīcinātāji. Tie Lietuvā ieradās, iezīmējot alianses gaisa spēku mācību Air Defender sākumu. Tas ir nozīmīgākais gaisa spēku mācības, kādas jebkad notikušas Eiropā. Mērķis demonstrēt sabiedroto vienotību, kā arī simulēt reakciju uz iespējamiem draudiem. Šauļos šodien nosēdās 4 F-15, tikpat daudz F-16, kā arī 2 Eurofighter un 2 Tornado kaujas ledaparāti. Uz F-16 iznīcinātājiem īpaši cer Ukraina, taču ar ko tie īpaši? Tiem ir salīdzinoši zemas izmaksas. Mums ir tikai viens dzinējs. Tātad acīm redzami, jo vairāk dzinēja lidmašīnai, jo lielākas izmaksas. Bet mēs esam arī ārkārtīgi spējīgi. Tas ir ļoti manevrēt spējīgs iznīcinātājs. Un cik grūti ir nonākt pilota krēslā? Apsolvēju universitāti un iestājos gaisa spēkos un pēc tam 3 gadus pavadīju apmācībā un kvalifikācijā, lai kļūtu par kaujai gatavu pilotu. Vidusmēra pilots veiks 8 līdz 12 lidojumus mēnesī, lai varētu uzturēt sevi gatavībā. Kā spārni komandies lidoju 1 līdz 2 reizes nedēļā. F-16 iznīcinātāja pilots Matthew 4 gadus mācījies koledžā, izejot rezerves virsnieku apmācību. Tam paralēli gaisa spēku kursi apmēram 2 reizes nedēļā. Un kad es tos pabeidzu, man paveicās, ka tiku izvēlēts pilotu apmācībai. Tas ir aptuveni 12 mēnešu ilgs process, lai iegūtu spārnus. Tajā brīdī kļūstat par gaisa spēku pilotu. Pēc tam pilots tiek norīkots lidošanai ar konkrētu lidaparātu. F-16 gadījumā vēl 7 mēnešus jāmācās, kā ar to lidot. Izejot rezervas virsnieku apmācības programmu, lai tiktu izvēlēts par pilotu, viņi vienkārši meklē daudzpusīgu personu. Tātad, kādas ir jūsu atzīmes, kāds jūs esat sabiedrībā, kāda veida sabiedrisko darbu veicat, viņi patiešām meklē tikai labus, vispusīgus cilvēkus. Viņi nemeklē, ziniet, gudrāko no gudrākajiem. Tiesa, kaujas lidaparāti šauļos nepaliek uz ilgu laiku. Piedosies tālākās misijās militāro mācību Air Defender ietvaros. Paula Koškina, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija no šauļiem Lietuvā.